Ieskauts starp dažādākajām laikmetu liecībām, okupācijas muzejs pašā Strēlnieku laukuma sirdī izceļas ar arhitektonisko monumentālismu. Tā pirmsākums iestiepjas 1970. Gadā, kad padomju laikā tas tika būvēts kā Latvijas sarkano strēlnieku muzejs. Šobrīd okupācijas muzejs ir atjaunots un ieguvis gaišu un modernu piebūvi, kas tapusi pēc pasaulē zināmā arhitekta Gunāra Birkerta skices. Latviešu strēlnieki un pēc tam latviešu sarkanie strēlnieki jau bija jēdziens, ar kuru latvieši, nu var teikt, identificējās Krievijas vēsturē un pēc tam PSRS vēsturē. Tādējādi lūk šis muzejs tika radīts kā tās latviešu strēlnieku un Pirmā pasaules kara laikā izveidojušos bolševizējušos strēlnieku vienību muzejs, kas ļāva runāt par latviešiem padomju režīmu laikā pozitīvā gaismā. Latviešu sarkanie strēlnieki un pēc tam tālāk okupācijas tēma, tā ir tā, kas ar šo muzeju varētu teikt iznes Latviju lielā mērā pasaulē. 2001. Gadā pasaulē pazīstamais arhitekts Gunārs Birkerts Rīgas pilsētai dāvina savu okupācijas muzeja ēkas paplašināšanas vīziju. Pēc 17 gadiem, 2018. Gadā, Latvijas okupācijas muzeja topošās piebūves, sauktas par nākotnes namu pamatos, tiek svinīgi iemūrēta kapsula. Viens no svarīgākajiem uzstādījumiem bija pēc iespējas izmantot vietējos materiālus, kā arī atkārtot izmantot esošos no vecās muzeja daļas. No sākotnēji jāsaprot, ka tas okupācijas muzejs, kāds viņš izskatījās 2013. Gadā, kad mēs sākām strādāt, bija pavisam savādāks okupācijas muzejs, kas bija 1970. Gadā. Jo, kad būvēja Melgava namu, tad daļa no šī apjoma tika nojaukta, un uz viena okupācijas muzeja spārna tika uzbūvēta Melgavas nams. Jautājums ir par to muzeja veidolu. Jo mēs ar Birkerti runājam par diezgan daudzām iespējām, kā varētu muzeju paplašināt. Un šī ideja viņam radās, tā, kad viņš uzzināja, ka tur ir dziļie pagrabi, kur tā ēkas paplašināšana bija domāta jau. Nu, tā radās viņa ideja, metafora, kas ir arī saistās ar šo muzeju stāstu, ka no tumšās pagātnes mēs iesim uz gaišo tagadni un varbūt uz apskaidroto nākotni, tā ir tā stikla siena. Tad, kad mēs izvēlējāmies balto Somijas granītu kā apšūmu, es viņam teicu, Gunār, zini, te ir tādi melni punktiņi, un kad šis materiāls kļūst slapš, tad viņš kļūst tumšāks. Viņš saka, nu, tā mūsu tagadnie arī nav pilnīgi balta. Piebūve tiek papildināta arī ar grandiozu vides objektu, memoriālu vēstures taktīla, kurš simbolizē lopu vagonu un veidots pēc segas motīviem. Vēstures taktīlu no Grēcinieku ielas puses veido Mērijas staklas kabatlakatiņa atveidojums palielinātā mērogā. Savukārt otrpus segai ir kāpnes, kas vedina domāt par pagātnes pieminēšanu. Mērijas staklis, lakatiņš, kabatlakatiņš. Stakļu ģimenei bija traģisks liktenis. Viņi ir deportēti 1941. Gada 14. Jūnijā no Rīgas. Mērija bija ļoti izglītota sieviete pēc tautības baltvāciete. Starpkaru periodā daudz ceļojusi, zināja vairākas svešvalodas. Nezaudēja cerības ne atgriezties Latvijā, ne arī uzlabot savu dzīves apstākļus. Un viņām tas tik tiešām šajos smagajos gados izdevās. Un Mērija ieguva darbu vietējā kultūras namā. Viņa strādāja kā klavieru skolotāja. Viņa stāstīja par saviem ārzemju ceļojumiem. Un kas šī te runāšana par agrāko pirmskara dzīvi, runāšana par dzīvi Latvijā, viņai maksāja arestu. Viņa tika arestēta un apsūdzēta sistemātiskā aģitēšanā pret padomju varu.
Un šeit lakatiņa stūrītī mēs redzam iešūtu 1950. gada 18. maijs. Tā ir diena, kad Mēriju arestēja. Šeit uz lakatiņa jūs redziet dažādu krāsu tekstu. Mērija lūdza savām ieslodzījuma biedrinēm uz lakatiņa parakstīties un pēc tam ar dažādiem dzīpariņiem, kas bija izvilkti no citiem audumiem, viņa šos te parakstiņus izšo. Viens no memoriāla autoriem ir izcilais latviešu mākslinieks Kristaps Ģelzis. Un pēc viņa vārdiem sega ir spēcīgs nacionālais elements, kura pamatdoma ir simbolizēt nacionālo optimismu un vēstījums būt latviešiem. Mēs muzejā vairāk koncentrējamies uz cilvēkiem, uz to, kas notika ar cilvēkiem, un kā cilvēku atmiņā šis laiks ir iespēdies. Šajā muzejā noteikti ir, kā to 21. Gadsimta cilvēks es arī vēlētos redzēt, ir jābūt telpām un ekspozīcijai un arī priekšmetiem, kuri liecina, ka pēc katras sakāves vai pēc katras sagrāves vai pēc katra pazemojuma seko augšāmcelšanās. Jaunā ekspozīcija mums ir ļoti, ļoti svarīga, jo mēs gribam izstāstīt stāstu 21. Gadsimtā. Gan saturā svarīgi, gan pasniegšanas veidā, gan uzrunāt pēc iespējas vairāk mūsu sabiedrības grupas, mūsu cilvēku. Tūkstoši stāstu, tūkstoši notikumus par dzimtām, par cilvēkiem, par likteņiem, okupāciju varās. Man šķita, ka ir svarīgi tiem cilvēkiem, kas aiziet, atstāt kādu atmiņu. Jo bieži vien tās atmiņas ir privātos albumos, un tie privāti albumi nenokļūst līdz tam lietotājiem. Un piemēram, pagājušajā gadā mums tika atnesta atmiņu dziesmu klade, kas bija rakstīta 40. Gadā, un to rakstīja puiši, kas dienēja sardzes rotā pie brīvības pieminekļa. Okupācija, tas nenozīmē tad, kad kādā zemē iebrauc tanki vai kādai zemē apkārt pa robežu apvelk dzeloņu stieples un šos cilvēkus sāk terorizēt kāda ārēja, fiziska, administratīva vai politiska vara. Es ļoti saprotu, ka šodienas cilvēkam ir svarīgi sacīt, ka viņš var tikt okupēts, pazemots, ietekmēts no modernās mediju pasaules, no modernās finansu pasaules. Viņš var tikt kaut kādā veidā ietekmēts no ģeopolitiskajām pārmaiņām, kuras tiešām, kā es sacīju, nebūs varbūt tāda okupācija kā 1940. Gadā, jo okupācija, no kuras ir visvairāk jābaidās, ir lūk šī nemateriālā, garīgā okupācija, kura var mēģināt jūs iznīcināt kā indivīdu, pakļaut jūsu psihi un pakļaut jūsu garīgo gribu būt brīvam, spēt būt brīvam, domāt brīvi un rīkoties brīvi. Laiks līdz projekta īstenošanai bijis izaicinājumiem pilns. 2016. Gadā okupācijas muzeja pārbūvei Rīgas būvvaldē tika atteikta būvatļaujas izsniegšana. Taču tika panākta nacionālā interešu objekta statusa piešķiršana, un būvvaldes funkcijas tika nodotas Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai. Es domāju, tas, kas šo lietu iznes cauri, ir Birkert skice, uz kā pamatu viss tas arī notika. Tagad arī liekas, ka šis skits ir viens ģeniāls darbs, kas līdz ar to mēs iegūstam ļoti vērtīgu objektu un it īpaši tieši pretī Nacionālajai bibliotēkai, kas tad faktiski šie divi objekti kaut kur sasaucās. Valsts nekustuma īpašuma ir pagodināta par uzticēto atbildību vadīt okupācijas muzeja pārbūvi. Līdz ar vērienīgā kompleksa pabeigšana okupācijas muzejs iegūs jaunas un mūsdienīgas ekspozīciju telpas, kur akcentēt okupācijas periodu Latvijas vēsturē, represētie un viņu piederīgie piemiņas vietu un Rīgas iedzīvotāji un apmeklētāji vēl vienu sakoptu vietu pilsētas centrā. Vēlos pateikties visām iesaistītajām pusēm par milzīgo darbu, lai realizētu šo projektu.